Jā, vārds sakot, ievada saruna šodien mums tad varētu būt, kurā es mazliet to virzienu gribēju varbūt parādīt un tos līdzekļus, ar ko mēs to mērķi sasniedzam, proti to tiekam sagatavoti iesvētīšanai. Tas ir cieši saistīts kopā iesvētīšana ar kristību, vai ne? Faktiski tur, kur bērni ir kristīti, jā, tur arī iesvētīšana ir aktuāla, tāpēc, ka savā laikā, teiksim, bērnus mazus kristot, jā, viņi vēl nav mācāmi, jā, tāpat kā bērniņš uzreiz skolā neiet, jā, nu, skolā viņš iet arī neuzreiz, vai ne? Bet, teiksim, pilntiesīgā dzīvē tur ir laiks paiet, kamēr viņš nokļūst pie pastāvīgas, teiksim, dzīves tiesībām, pienākumiem, visa, kas, ko mums dzīve ietver. Un līdz tam ir jāizaug, un tāpat arī, ja bērniņš tiek kristīts, piemēram, jā, tad kamēr viņš pats visas šīs lietas apgūst un ir pastāvīgs, teiksim, arī ticībās ziņā, paiet zināms laiks. Un tad, kad tas kristītais, tātad baznīcai piederīgais cilvēciņš jau ir tātad stāv uz savām kājām, teiksim tā, jā, bieži vien to ir pilngadība, arī sien kopā iesvētību, tāpēc tad baznīcā parasti, teiksim, tās pamatlietas, jā, pamatpatiesības, kas ir mazajā katehismā apkopotas, arī tiek tā sistemātiskā veidā, tā pamat tajā līmenī dotas, sniegtas, mācītas, jā. Un tad svinīgā divkalpojumā tad šis katehūmens, jā, jeb tas, kas ir gatavojies, vai ne, uz iesvētīšanos, māceklis savā veidā, jā, gatavojies uz iesvētīšanu, vai ne, viņš tad šajā svinīgajā divkalpojumā jau pats šo ticības apliecību saka, jā, nevis kā, teiksim, tad bērniņi tie kristīti, jūs ziniet, tad vecāki un krustvecāki pārstāv, jā, savu bērniņu. Protams, tur ir ticība klātesoša. Bērniņš tic, teiksim, tā Dieva dāvana, jā, katram cilvēkam ticēt, bet ticība apliecināt, jā, to ir jāiemācās un vecāka un krustvecāka līdz ar to tāpat kā visas pārējās lietas. Gan ēst iemāca, gan ķerties, nu, es nesaukšu tālāk par pamatlietām, jā, neko vairāk, bet visas lietas faktiski, lai cilvēks kļūtu pastāvīgs dzīvē, sākotnēji viņam ir jāsaņem no citiem. Nu, mēdz būt arī, kā saka, cilvēki, kuriem nav vecāku, jā, un to varētu arī tādā veidā uz garīgo šo te pieredzi un sfēru attiecināt, ka, teiksim, ja nav kristīga vecāka un krustvecāka, jā, tad, nu, tas cilvēks viņš aug galvu, vai ne? Un galu galā, teiksim, ļoti daudzi arī dzīvē, viņi vienalga nonāk pie tās robežšķirtnes, jā, kad viņi jautā tos dzīves svarīgos jautājumus, jā, kaut vai tas viens, kas aptver faktiski gandrīz visu, pieši kam es šeit esmu, jā, kāda jēga man dzīvot, un tā, un tie jautājumi jau neizbēgami, viņi cilvēku dzīvē parādās, neagrāk, tad vēlāk. Un ir patiešām svētīgi, ja cilvēks šajās lietās jau ir tā kā laidis saknes, jā, protams, viņš varbūt neapzināti ir laidis saknes tajā, ko viņš redz, vecāki, teiksim, tur iet uz baznīcas, tur lūdz Dievu, tur dievbība parādās, viņš to uzsūc kā paši par sevi saprotamu lietu, jā, viņam ir tā ticība, viņam ir, jā, viņš savā tajā ticībā, viņš pieņem pilnīgi visu, jā, kas ir sevišķi, jo mazāks bērns, jo vairāk, tur to var redzēt arī tā, jā.
Bet tad, kad cilvēks jau pieaug, jā, tad viņu arī jau arvien, teiksim, saprātīgākā veidā un ar pienākumu jau uzticēšanu, jā, un arī pārbaudīšanu, ja vecāki vada, jā, dzīvē, un tad, kamēr jau viņš pats kļūst pastāvīgs cilvēks, un jāsaka, mūsdienās ir cilvēki ļoti vēli kļūst pastāvīgi, jā. Nu, es pa sevi varu teikt, nu tā, ka man 30 pāri gadi, kad tu sāc saprast, vienkārši kaut kādas tādas, nu, dzīves, kāds uzstādījums tā īsti, jā, es pat, nu, varbūt tā nedrīkst teikt, jo es no 20 jau gadiem jau biju mācītājs. Ko te mācītājs tagad izrunājās pavisam, jūs tagad varat tā, nu, padomāt un bet viss kārtībā, ja tā ir ar cilvēkiem, ja cilvēks visu mūžu, ja viņš kaut ko apgūst un patiesību sakot, negribu ne par sevi nekādas augstās domas, teiksim, teikt vai domāt, bet vienkārši atminoties to, ko kādreiz svētie tēvi no savas svētuma pieredzes ir teikuši. Galu galā svētajos rakstos arī apostols Pāvils to saka, vai ne, nonāk pie tās atziņas, ka jo vairāk tu sevi saproti un izproti, kas notiek ar tevi no tevi, jo vairāk tu saproti, cik tu esi grēcīgs, cik tu neko nesaproti un nezini. Un arī, tiksim, tādā kaut kādā profesionālajā un lēcīgajā dzīvē daudzās lietās, ja cilvēks saka, jo vairāk es uzzinu, jo vairāk es redzu, ka es nekā nezinu. Nu, tas ir tāds paradoks, ja, kas tomēr, ja, nu, mums arī jābūt godīgiem pret sevi, vai tiešām tu to piedzīvo, izjūti un reizē tur ir it kā ikauns varētu būt par to, ja? Sveši mācītājiem, kad viņš saka, ja, tad ar 30 gadiem viņš ir sācis lietas saprast, jo gadus nokāpojas no mācītājiem, ne? Droši vien būs pēc kādiem gadiem vēl, un ar gadiem tas nāk klāt, ja, ka tu saproti, cik maz un cik slikti tu daudzas lietas esi sapratis. Pat ja izglītība ir bijusi, ja? Un, nu tāda dzīve laikam ir, ja? Bet paldies Dievam, mums ir dots Dieva vārds, mums ir dots sakramenti, šie dievišķie līdzekļi, caur kuriem Dievs tā tad arī, un ar kuriem Dievs mums vārda. Un var sakot, tas mērķis, ja, kā jau es teicu, sākumā, ko mēs uzstādām, var sakot, ka jūs pastāvīgi ar visu savu atbildību, ja, un saprastami arī izaicinājumu un uzaicinājumu, ja, no Dieva puses, kas jau jums ir piešķirts sen kopš bērnu kristības, ja, tagad ar visu to savu atbildību un ar visu savu iekšējo cilvēku teikt tam visam jā. Tādu svinīgu un saņemt svētību, tad, nu, arī pastāvīgi tamī ticībā dzīvot, kas jums ir uzticēta, pirmkārt jau no pestītāja, no viņa apustuļiem, no baznīcas, un jūs vecāku piederība šai kopībai arī līdz jums ir, kā saka, šis Dieva aicinājums ir ticis. Nu, un pirms tas notiek, tādas pamat patiesības, pamat lietas, baznīcā parasti pārunā, apgūst, ja, nu, es pat nezinu, vai var teikt tā ar pilnu atdevi apgūst, jo tas jau nav nekas svešs un pilnīgi jauns, ja, kaut kas atklāta kaut kāda pēkšņa jauna zinātne vai pilnīgi jaunas lietas. Nē, šis ir viss, varētu teikt tā, vecākās un zināmākās pasaulē lietas. Un tajā pašā laikā viņas arī ir lieli noslēpumi, ja? Ticības lietas un attiecības tāpat ar Dievu, tāpat cilvēkiem savā starpā attiecības, tā ir mūžīgā, nevar teikt pats zinātne, ja? Jo tur tu nevari tā
zinātniski pētīt cilvēku, teiksim, nu, izņemot ķīmiju un fiziku viņā, ja, bet viņa dvēseli, viņa attieksmes, viņa kaut kādas, teiksim, norises, tās garīgās, ja tu nevar pētīt, teiksim, eksperimentējot ar viņu, vai atkārtosies vai neatkārtosies viens un tas pats, ja tu vairākas reizes kaut kādu dosi viņam, izaicinājumu vai kairinājumu. Kaut kas būs, kaut kas nebūs. Ja? Un cerēs pavisam otrādi viss būs. Un tu nevarēsi saprast neko vairs. Līdzīgi ar Dievu. Ja? Viņu nevar kā saka, konstatēt. It kā konstatēt var, ja? It kā, bet tā atklāsme viņa ir dzīva. Un viņu nevar tā paņemt, noķert, ja? Iestīvināt un tā grāmatu ielikt plauktā. Arī, kur te ir. Bet cilvēku vēl jau vairāk Dievu tā nevar. Un tad, nu, tas ir, teiksim, tas mūsu objekts, jā, attiecības ar Dievu, attiecības ar cilvēkiem garīgās, pie kam šeit negribētu kaut kādās, teiksim, psiholoģiskajās kategorijās iedziļināties vai iedoties, jo tas nav mūsu uzdevums šajā gadījumā. Un varbūt sāksim ar to, ka ir tāds visaptverošs jēdziens, ja, kurš ticības lietas zināmā mērā vieno, un tas arī saturs ir diezgan plašs. Plašs, ko tas ietver, un šis iedziens, šis vārds, ko es gribētu varbūt sākumā likt, ir visiem zināmais vārdiņš reliģija. Ja? Reliģija, viņam ir dažādi skaidrojumi un dažādi, teiksim, arī vārdnīcās parasti tur ir runa par uzvedības normām, par kaut kādām mācības, teiksim, izpratnes lietām, ja, attiecībā uz parasti tātad neredzamo pasauli un tā, bet tas pats vārds varbūt, viņš ir ļoti, ļoti zīmīgi, ļoti zīmīgs, ļoti izteiksmīgs svētais Augustīns savu laiku, tieši tādā veidā ieteica viņu arī izmantot un uztvert un izprast. Proti, vārds reliģija, nu, viņš religio, jā, religāre, teiksim, tur tās visas formas, kas ir latīņu vārds, tas ir, protams, vai ne? Un tā saknīte, jā, ja mēs latviski skatāmies, arī ir tāds vārds līga, jā. Nu, ne personu vārds, es domāju, jā, bet ja es iepazīstam mazliet ar mūzikas teoriju, es iepazīstam kāds, ne? Mūzikā, ko nozīmē līga, zināt? Droši ieslēdzat mikrofonu, es domāju, ka man netraucēs mums pārāk, ja tur tavs atbalsts, jā. Nu, Kristaram būtu jāzina, viņš nesen beidza mūzikas skolu. O, super, super. Kristar, pastāsti, mums kas ir līga? Mūzika. Es jau esmu aizmirsis. Tā vienkārši ir vārdi. Ne, nu kā, nu kopums varbūt, es pat nezinu. Kopums, jā? Nu, iespējams. Jā, uz to pusi ir. Uz to pusi ir. Nu, es jums tā ļoti primitīvi parādīšu, iedomāties nošu rindu, jā? Nu, tur dažādas notiņas pa piecām tām līnijām tiek rakstītas, vai ne? Un, nu, iedomāties, teiksim, divas notis nošu rinda, jā? Un viena notis un otra notis, jā? Un tur ir pāri tāda līkne, jā? Tā kā, to sauc par līgu, jā? Un tad, kad tās līgas nav, jā? Tad tās notis tiek tā spēlētas. Pam, pam. A tad, kad tā līga ir pāri, tad ir tā. Pam. Ja, sapratāt? To nozīmē līga. Savieno divas notis kopā mūzikas teorijā. Tas ir, ja teiksim, ja notis redzat, līga pāri. Tas nozīmē, ka tās notis ir jādzied kopā saistoši saistītas kā viena. Ja sevišķi Tā tas pienums pilnīgi nav atšķirams, ja neredz notis, piemēram, jā, tad, kad ir viena
viena toņa nots, jā, teiksim. Ja ir dažādi toņi, tad var redzēt locīmu, jā, teiksim, var dzirdēt locīmu, redzēt notīs tikai var. Bet, var sakot, doma ir tāda, jā, līga ir kaut kas apvienots, savienots. Jā, mūzikā, tad mūsu gadījumā divas notis ir savienotas. Šajā gadījumā, kas ir mums, vārds ir tas pats, burtiski tas pats vārds, jā, līga, jā, legato, plūstoši spēlē, saistoši mūzikā arī tas jēdziens, jā. Šajā gadījumā reliģijas kontekstā un saturā šis vārds nozīmē burtiski to, ko es jau sacīju, savienošu. Ja, savieno. Jautājums, ko savieno, protams. Ja? Tā vienkārši pateikšu Dievu un cilvēku savieno. Ja? Un visā cilvēcē, ja no pašiem pirmsākumiem, kad cilvēki tās atkrita no Dieva, pēc svētā raksta un svēstī, un pasaules vēstures gaitā, ja tā tad ir pazīstama šī tā cilvēka reliģiskā nepieciešamība, nu tā to nosauksim, ja, reliģiskās vajadzības, ja, cilvēkam ir. Un citiem vārdiem cilvēka vajadzība pēc Dieva, pēc mūsdienās modernas saka garīguma, ja, bet un tas pārāk izpūdis tāds iedziens, ja, starp citu, Dievs arī ārpus, teiksim, ja mēs skatāmies varbūt kristīgās ticības, arī pietietami izpildes iedziens var būt, ja. Kristīgā ticībā viņš ļoti konkrēts, ja, bet ja mēs sakām vispār Dievs tādā globālā veidā nozīmē, tad mēs ieraudzīsim, ka arī vārds Dievs patiesībā, nu, viss kaut kas var ar to būt domāts, vai ne? Pat pilnīgi, teiksim, pretējas lietas, jā, Dievs un elks, jā, Dievs un tas, kas nav Dievs, varbūt ar vienu vārdu nosaucs, pat tā. Bet, jebkurā gadījumā cilvēks ir radīts pēc Dieva tēla un līdzības, jā, pēc sava radītāja tēla un līdzības, kas svētā raksta mums atklāja, un viņam ir, nu, varētu teikt, ielikts, Ja viņš tāds ir radīts, ja, dzīvē kopā attiecībās ar savu radītāju. Ja. Un minētā grēkā krišana, jeb atkrišana no Dieva, ir arī šīs problēmas sakne, proti, ka mēs sākam runāt, just kaut ko vajadzīgu, kas mums nav, un to mēs nosaucam par reliģiju. Par tas priedēklīts re, jā, nozīmē atkal savienot, jā, religio, jā, tāpat kā līdzīgi vārdi restaurēt, reanimēt, jā, vai vēl kādi vārdi ar šo priedēkli, re, kaut ko atjaunot. Šajā gadījumā mēs runājam par attiecību atjaunošanu, par vienības atjaunošanu cilvēkam ar Dievu. Un cilvēkam tas ir eksistenciāli nepieciešams, kā tādam, kurš pēc Dieva tēva un līdzības radīts. Nu, lūk, un pieminētais svētais Augustīņš tad arī ieteica šo vārdu tādā burtiskā nozīmē arī lietot, jo viņš to jēgu parāda, ja, ka cilvēkam ir nepieciešams atkal savienoties ar ko, ar savu radītāju. Un kamēr vēl Dievs, kā saka, savu aicinājumu, teiksim, pats topot cilvēks Jēzus Kristu, vēl nebija izteicis, tam laiks nebija pienācis, ja? Pasaulē gadu simti un gadu tūkstoši pagāja cilvēkiem visiem nemaz Dievu tā nepazīstot. Ja? Un tajā laikā radās ļoti, ļoti daudz dažādu, teiksim, reliģisku tādu nu, prakšu, jā, un kas ir pat vecākas par kristietību, protams, jā, loģiski, ja cilvēkiem bija Dievs vajadzīgs, lai viņi meklēja kā to vajadzību tikt galā,
es tā vienkārši runāju, saku, jā. Un līdz ar to radās dažādas no visprimitīvākajām, teiksim, totēmismu un dabas, teiksim, reliģijām līdz pat ļoti sarežģītām, teiksim, psiholoģiskām un reliģijām, mēs varam pieminēt, teiksim, hinduismu, jā, budismu pēc tam un austrumu šīs reliģijas. Tāpat tā arī jau, kad mēs runājam par likuma reliģijām, teiksim, par judaismu, kas ir pirmā likuma reliģija, tā jau ir jau sava veida dieva atklāsmi viņi ir saņēmuši, jā, vecās derības šī tauta reliģija. Nu, kas attiecās uz musulmaņiem, jā, tad viņi ir arī likuma reliģija, vai ne? Bet viņi ir izveidojušies jau labu laiku pēc Kristus. Nu, vārds sakot ar to domu, jā, neticot un nepieņemot kristīgo ticību tādā varas izpratnē, jā, kā daudz cilvēki visvareno Dievu saprot, jā. Nu, ja Dievs ir visvarens, nu, tad viņam ir ar varu arī jānokārto lietas šī pasaulē. Nu, tas varbūt mazliet vienkāršoti skan, bet nu, tā ideja, jā. Un līdz ar to tad šī ticība uz trīsvienīgo Dievu, kāds viņš mums ir atklājies, jā, Jēzu Kristu un jaunās derības svētajos rakstos, tur nav pieņemta, jā, un tur ir tas uzskats, kā es mācītājs labi teica, jā, ka to, ko kristietība, ka tas, kas kristietībā ir viņas tas unikālais un dievišķais un uzvara par visu ļauno, ja, tad šo uzvaru viņi uzskata par zaudējumu, par izgāšanos. Proti, ka Jēzu Kristu piesita krustā, nu, viņš izgāza savu misiju, ja, Dievs viņu sūtīja gan, bet, nu, var sakot, nu, jā, viņš bija gudrs, jā, viņš bija pravietis, jā, viņam bija Dieva dāvanas un tam līdzīgi, bet, nu, viņš to savu misiju izgāza, jā, teiksim, nu, tā. Un tāpēc bija jānāk kādam citam, jā, un te nu mēs arī redzam šo praviešu Muhameda vajadzību pavisam noteikti, jā, un, nu, tādā veidā, nu, islāms arī izveidojies. Es ļoti vienkārši šobrīd tā ideiskā veidā to pasaku, ja? Un var sakot, kristietības vietā, tā kā aizvietojot kristietību, kura ir pārāk neticama ar savu trīsvienības doktrīnu, ja? Un ar to, ka nu, Jēzus Kristus ir reizē Dievs un cilvēks paties, nu viņi burtiski tas nevar būt. Un viss, un tad nāk Muhameds, ja. Nu, mēs sakam, nu, tieši tajā jau arī tā sās, ja, ka Kristus pie krusta upurēja, Dievs pats uzupurējās par cilvēkiem, jau viņus glābdams, un turklāt augšām cēlās, ne jau palika miris, ja. Un piepildīja to savu misiju perfektu un spīdošu, un bez aizķeršanās. Lūk, nu, ticības jautājums, jā, tātad, un uzticības jautājums Dievam, un viņa, kā mēs moderni teiktu, viņa inkarnācijai, Jēzum Kristu, jā, kas tāpat, Dievs tāpat cilvēks, Jēzum Kristu, iemiesojās tāpat, jā, inkarnējās. Te nu mēs varam redzēt to atšķirību, varbūt starp pasaules, starp reliģijām, kas ir pasaulē sastopums. Un te nu mēs redzēsim, ir viena patiesā reliģija, jūs jau saprotiet un nojaušat, kura tā ir, un reliģijas pārējās, kuras, līdz tam līmenim, kamēr cilvēks meklē un mēģina savu reliģisko nepieciešamību kaut kā risināt, ir ok. Ja, kamēr viņš nezina, nepazīst šo Dieva atklāsmi, ja, tas viņam liecina par labu viņa reliģiskā, teiksim, pārliecība un teiksim, prakses dažādas. Viņš meklē Dievu. Ja.
Protams, bet tajā brīdī, kad Dievs nāk un atklāj sevi tam cilvēkam vai tautai, ja, un viņš paliek pie savas meklēšanas un nepieņem Dievu atnākušo pie viņa, uz viņa meklējumiem, kas nāk atbildēt un piepildīt viņa meklējumus, ja, tad turpmākā, teiksim, šādas reliģijas vai šādas filozofijas vai dzīves uztveres eksistence faktiski ar ko neattaisnojās. Ja, viņa kļūst bezjēdzīga. Kā vienīgi, teiksim, kaut kādas senas tradīcijas kopt, kaut ko vēsturi saglabāt, ja, kas arī faktiski savā tādā, nu, kā vilks ar savu asti griežās un nevar to muļķirt. Tā varētu teikt, vai tikai vilciņš, ja to bērnu iegriež, ja to, un tā viņš tā smuki griežās. Bet beigās agrāk vai vēlāk viņš izgriezīsies, viņš apkritīs un beigsies šī te praksi, kura nekur neaizmet cilvēku galu galā. Ja? Reliģija ir jāved pie Dieva, ja? Un jāsavieno ar Dievu. To tas iedzīts paredz. Reliģijas iedzīts, ka cilvēkam ir jāsavienojas, atkal jāsavienojas ar Dievu, jo viņš ir atkritis, atrāvies, jā, atrauc. Un kristīgā ticība, tā tad viņa tieši to arī sniedz, tieši par to ir runa. Un tādā schematiskā veidā varētu, varbūt mēs varētu tā iedomāties, jā, ka pasaules reliģijas pasaulē, kur ir daudz, tāpat kā cilvēku, jā, un vesels kultūras reliģijas, kas mums ir jāpazīstams, viņas tādā zināmā mērā tātad šo cilvēka vajadzību pēc Dieva apstiprina un apliecina. Ja? Tas ir skaidrs, bet nevairāk. Un līdz ar to, teiksim, šīs te reliģijas, viņas visas ir, teiksim, kā no zemes, un no cilvēkiem. Vienīgā patiesā reliģija, ja, kura piepilda šo cilvēku reliģisko vajadzību savienoties ar savu radītāju, atkal savienoties ar Dievu, ja, ir tā, kura nākusi no debesīm. Ja, paša Dieva atklāsme, dievišķā vēsts un viņa paša klātbūtne un atnākšana, tanī ir šis reliģiskais piepildījums, ja, ko cilvēki no iesākuma tātad ir, pēc kā viņi ir ilgojušies, kas cilvēkiem ir bijis nepieciešams. Un līdz ar to ir viena patiesā reliģija, un pārējās ir reliģijas, kuras apliecina cilvēku vajadzību pēc Dieva. Nu, tā mēs teiksim vienkārši. Ja. Un vēl viens moments pie šī, pēc 10 minūtēm mēs pārslēgsimies atkal, jo uzmetam man tomēr to laika limitu zooms. Vēl vienu momentu, es 10 minūtēs pateikšu, ja tas ir no garīgās pasaules, teiksim, kas garīgajā pasaulē notiek cilvēkam neredzams, bet caur Dieva atklāsmi tagad, kad jaunā vecā derība ir cilvēkam atklāta maksimāli, dievišķā atklāsme ir dota arī saprast, mēs varam spriest par to, kas ir noticis tajā pasaules vēsturē, un cilvēku reliģisko meklējumu, teiksim, procesā. Un noticis ir lūkas, jo tā atkrišana no Dieva kā parādība, viņa ir sākusies ne ar cilvēku, ja, viņa ir sākusies ar eņģeļu. Ziniet visu Luciferu, ja, tātad gaismas nesējis eņģels, viens no varenākajiem un pirmajiem eņģeļiem, kas ir, ja, un īsos vārdos, tātad svētie raksti arī to detalizēti nestāsta, ja, viņš sacēlās pret Dievu un atkrita no Dievu, un ar Dievu un ar viņu atkrita apmēram pētnieki, svētie rakstu pētnieki un reliģisti pētnieki ir apmēram rēķinājuši, ka trešā daļa eņģeļa tā varētu būt bijusi. Nu, iespējams, ja, kas to lai izskaita, kas lai eņģeļus izskaita vai ne, kas būtu uz to spējīgs. Bet, nu, tāda pētījuma, tādas hipotēzes ir, ok, pieminēsim tikai to.
Un vārds sakot, šie te eņģeļi, kas ir radīti Dievam kalpot un Dieva pavēles pildīt, ne tāpēc, ka Dievs nebūtu visvarens, bet tāpēc, ka Dievs vienkārši tā ir iekārtojis radību, ka viņš kā valdītājs dod pavēles un viena radības daļas, eņģeļi paši pirmie, šis pavēles izpilda īsteno to, ko Dievs ir teicis. Ja? Galu galā Dievs arī mēs pašus ir radījis, Un var sakot, tādā veidā pasaule ir iekārtota un valdīšana, ja mēs par valdīšanu arī runāsim arī piezemētākā veidā, bet valdīšana faktiski ir nākusi no augšienas, no Dieva. Ja? Un tā ir dievišķa lieta. Tāpēc arī baušļos viņa ir īpaši apskatīta. Par to mēs runāsim. Ja? Un lūk, tad eņģeļi atkrita no Dieva, ja? Un ļaunais, ja, kā mēs apkopojot šo te atkritušo pasauli, jeb garu atkritušo no Dieva tādā vienā vārdā nosauca, ļaunais, sātans, velns, ja, dēmoni vai ļaunie gari vai kā mēs mums nosaucam, bijušie eņģeļi tātad, ja, šis ļaunais gars, viņš nāk arī cilvēki. Pie cilvēka viņu kārdināt, un viņam tas izdodās iekārdināt, ja tur ir detaļas, ja, kurā šobrīd neiedziļināsimies. Ja, un viņam izdodās cilvēku tātad novērst no Dieva. Ja. Ļoti vienkāršā veidā tas ir reklāmas triks, ja, ko arī mūsdienās izmanto starp citu. Ļoti fokusēt uz cilvēku uzmanību uz kaut kādu lietu, radot to sajūtu, ka ja tu to iegūsi, tad tev būs viss. Tu būsi apmierināts un augstāk tālāk vairs nebūs kur. Ja? Un mēs zinām, ja, teiksim, preču reklāmās, ja, arī tiekam reiz vien iekārdināti ar labām lietām, nepieciešamām lietām, Bet tad, kad mēs to, ko esam kārojuši, iegūstam, mēs nebūtu neiegūstam tādu mūžīgu apmierinājumu, mūžīgu gandarību. Nē. Vai ne? Un tajā ir arī tāda alkatība balstās, ja, ja to lietu nesavalda, ja, tad bieži mēs nonākam pie rīvas, kaislības, pie alkatības, ja, pie tā, ka cilvēks, nu, viņš ir gatavs, Vai pirkt, vai iekarot, jā, kamēr vien spēj, kamēr pasaulē ir kaut kāda ideja, ka kaut ko vēl var izdarīt, jā, un nav noslēpums arī, ka daudzi, kas varbūt tuvu tam ir pienākuši vai ceļā uz to, stipri apsteiguši pārējos cilvēkus, ja ļoti bagāti, ļoti vareni ietekmīgi cilvēki, tad jautājums, kāpēc, ja viņiem ir tik daudz, kā saka, ieguma, nepavisam nemaz no viņiem veids dzīvi pašnāvībā. Tātad neatrod piepildījumu tajā, ka un svētie raksti jau faktiski to pasaka priekšā, pirms mēs mēģinam kaut kādas tādas lietas. Ko cilvēkam līdz, svētie raksti saka, ka viņš iemanto visu pasauli, ja, visas lietas, ko var iemantot un zaudēt vēseli. Pat ja tu visas pasaules valdnieks kļūsi, dvēsele nebūs apmierināta. Dvēselē vajag Dievu. Ne? Tas ir tas, atkal jūs jūtat to reliģisko vajadzību cilvēku. Un viņa nav aizpildāma ar kaut kādām materiālām lietām, ja, kaut kādām taustāmām lietām. Viņai vajag Dievu, viņai vajag visaugstāko, kas ir. Ja, kurā, no kura viņa var ņemt un nebeigt ņemt. Ja? Un Tajā ir tās zināms piepildījums laime būt vienībā ar Dievu, kura radījumi mēs esam, ja? Visi ierobežoti un ar savu sākumu, bet mums vajag Dievu, kuram nav ne robežu, ne arī sākuma. Ja? Pat arī tā nav. Lūk, un tad nu, šis cilvēks, ja, kurš ir radīts pēc Dieva tēva un līdzības, tāpēc ir ļoti svarīgi to tagad piefiksēt, ja, cilvēks ir radīts pēc Dieva tēva un līdzības, eņģeļi nē. Ja. Un šis ir viens no tādiem iemesliem, ko svētie tēvi saka, kāpēc
Velns sacēlās pret Dievu. Nu, tāpēc, ka viņš bija gars, bet cilvēks ir miesa. Ja? Un šitā miesa, šitas pīslis, ir darīts pēc Dieva līdzības, un es ne. Ja? Tas ir tā viena ideja, viena doma, dzieļa tāda, ja, attiecībā uz to, kas ir cilvēks, ja? Arī drusku apgaismo to grēkā krišanas lietu, kāpēc tad cilvēkam bija jāsastopās ar kārdinātāju, ja, kurš viņu nu, pietiekami viegli pievīla. Ja, jo cilvēkam, kas saka, bija liela uzticēšanās, kā, nu, kā mazu bērnu, var teikt tā. Ja. Turklāt ar savu viltību piegāja nevis pie Ādama, ar ko Dievs bija runājis, vai ne, bet pie Ievas, kurai vīram vajadzēja prasīt, ko Dievs ir teicis, a nevis pašai domāt, ko Dievs teicis, un tad interpretēt un atbildēt velnam, sātanam, un beigās tas viņas slēdziens bija tā, laba un ļauna atzīšanas kūks ir labs, lai no tā ēstu, un viņa ņēma un ēda, un deva arī savam vīram, Ādam. Var sakot, šeit ir tā viena lieta, ja, kas cilvēkam nebija dota, ja, cilvēks bija faktiski kā Dievs visā pilnībā izņemot vienu tikai lietu. Nu, protams, pēc savas izcelsmes viņš bija radība, jā, bet tādās attiecību ziņā cilvēkam bija tikai viena lieta, Dievam tikai viena lieta bija citādāka nekā cilvēkam, proti šajā pasaulē, ka Dievs noteica labu un ļaunu. Kas ir labs, kas ir ļauns. Cilvēkam tas nebija dots, bet nebija arī aizliegts to ņemt, jā. Laba un ļauna atzīšanas koks, tātad, nu, mēs varam teikt, ka bija aizliegcējis, Dievs bija brīdinājis, bet viņš to koku paradīzē, ja, kur cilvēks dzīvoja, tas koks arī auga pieejams. Ja? Un lūk, kamēr tas koks nebija iegūts, ja, tas tā velna viltība ir, tikmēr tu neesi kā Dievs, un tikmēr tev viss nepiemēr. Ja? Tā kā apmēram reklāma, ja, ja tev nepieder šī prece, tev nepieder nekas. Perfekti, ja, un tas ir senais paņēmiens, ja, un atceroties vienmēr to arī ikdienas praktiskajā dzīvē, tā ir sena un jau pasaules sena gudrība un demoniska gudrība turklāt, ja, no paradīzes tā ir za laikiem. Tā, tūlīt beigsies, tūlīt mums laikam atslēgs, ja varbūt es atslēdzu un slēdzamies atpakaļ, varbūt uztaisim tēņu, pāris minūtes mums, kamēr mēs atslēgsimies un turpināsim tālāk. Tā kā, labi, es domāju, tad mēs varbūt arī turpināsim. Ā, viņš jau laikam te aizgāja ieraksts. Ok. Automātiski. Vārds sakot, tātad tai reliģiskajai nepieciešamībai, tai vajadzībai atkal savienoties ar Dievu, tas pamats ir, protams garīgs, ja no šīs te gara eņģeļu pasaules nācis un līdz ar to, teiksim, cilvēks faktiski ir, nu, kā pievilktais, jā, un katrā ziņā tā labā ziņa ir tā, ka Dievs jau viņu arī pašā sākumā jau pievilto cilvēku ir apsolījis atpestīt no ļaunā, jā, tātad izglābt. Tad, kad radīšanas grāmatā, ka mēs lasam, tad trešā nodaļa tā ir, kur tā visā grēkā krišana notiek un beigu galā tur Dievs saka tādus vārdus. Tātad cilvēkiem viņš saka, ja no sievas nāks dzimums, ja, kas sadragās čūskai galvu, bet tu čūskai, viņš saka, iekodīsi viņam papēdi. Nu, čūs, ka tas ir tas ārējais tēls šim te demoniskajam garam, ja, šim dieva pretiniekam, ja, kas ir tātad Lucifers, Velns, Sātans, ja, ar saviem indiļiem.
Un tātad tur jau Dieva apsolījums bija, jā, gādāt par cilvēku glābšanu, un cilvēces glābšanu arī kopumā mēs varam teikt. Un to viņš, kā saka, arī darīja sākumā, tātad viņš izveidoja vienu tautu, turklāt šī izredzētā tauta, kura ir... Ir citādāka nekā pārējās ar to, ka pats Dievs viņu ir izveidojis un radījis. Ja? Un caur šo tautu, ja, arī viņš pats top cilvēks, ja jūs ziniet, Jēzus Kristus pēc tautības, ja mēs skatāmies, viņš bija ebrejs, ja, jūds tāte, un šī tauta bija Dieva tāds, ja, varētu teikt, tāds īpašs projekts, ja, lai caur to pats nāktu pasaulē, ja, un visām citām tautām un katram cilvēkam nestu šo grēku piedošanas vēsti, jeb tātad cilvēkiem dotu atbildi un dotu reālu piepildījumu viņa reliģiskajiem, viņa garīgajiem meklējumiem pēc sava radītāja, kurš nu jau atklājās kā pestītājs, glābējs, ja no ļaunā, un arī svētdarītājs, atjaunotājs Dieva tēva līdzībā. Nu, man atkal ir uzkārusies kamera. Nu, domāju, ka nekas galvenais jau dzirdēt. Jā, es, nu jā, tā jau ir. Es pat varētu tam piekrist un jā. Bet labi, es domāju, tad vienkārši turpinam tālāk, ja nu viņš parādīsies kaut kur varbūt kaut kur. Atliks vaļā, varbūt, ka būs labi, bet, jā. Te nu ir kaut kas ne tas, ko vajag. Jā. Tik daudz varbūt par to reliģijas jēdzienu. Un es gribētu šeit vēl tagad pieminēt par atklāsmi, ja? Tātad, kā mēs varam kaut ko zināt par Dievu, jo tagad mēs tā runājam par šīm lietām, ja? Bet vienmēr ir jautājums, no a kā to var zināt? Ja? Es arī tagad runāju tātad, no svēto rakstu atklāsmes, ja? Kas ir uzrakstīta atklāsme, Un šajā gadījumā tad, protams, mums par to ir jārunā, un tas ir jāpiemin mazākais, jā, tādā pamatveidā. Un Dievs tātad sevi atklāja dažādos veidos vēstures gaitā, viņš to ir darījis sākumā, tātad cilvēks Dievu ir redzējis, no Dieva ir bijis netraucētā kontaktā un sadraudzībā pēc grēkā krišanas, ja šis kontakts, šīs attiecības ir traucētas. Ja? Un Dievs tātad cilvēku, kā tur ir teikts, izraida, izdzen, ja, no paradīzes ēdenes dārza. Un kādreiz tā lasot varbūt vai to vārdu izdzen, dzirdot, varētu padomāt, ka
Nu, kāpēc viņš tā rīkojās, jā, ka mēs sakam kādu izdzen, tas vienmēr saistās kaut ko tādu negatīvu pirmajā, varbūt, momentā, jā, uztverot šo vārdu. Bet, nu, iedomājieties, varbūt, situāciju, kad, piemēram, jūs nu, esat bērns, ja, un lienat kaut kādā vietā, kur ir šausmīgi bīstami, ja, tur, pie dziļiem ūdeņiem, ja, vai nezinu, transformatoru būdiņā, kur ir elektrība vai ko, ja, ko vecāki dara ar jums? Viņi dzen jūs projām no turienes, vai ne? Un kā stingri kaut kādas robežas noliek, ja, un ar to visu jau arī bieži vien, kur cilvēki, tas bērns ir nepaklausīgs, viņš dabū arī kādreiz ļoti, ļoti ciest no tā. Tad šādā kontekstā mēs arī skatāmies, ja, uz Dievu, jo redziet, kas ir, ja Dievs ir svēts un cilvēks ir grēcīgs, ja, tad tas salīdzinājums varētu būt, varbūt, ja es līdzībā teikt, uguns un salmi, ja, un pamēģiniet salikt uguni un salmus, ja, un jūs zināt, kāds rezultāts ir. Lai cilvēks neaizietu bojā. Ja jau reiz viņš ir atkritis no Dieva un ir sabojājis attiecības ar Dievu, lai pavisam cilvēks neaizietu bojā, Dievs viņu noliek drošā attālumā no sevis, tad padzen no sevis, lai viņš neaizietu bojā pavisam. Ja, jo grēks ir tāda lieta, kas varbūt ne tikai, teiksim, tādam, morālās kategorijās, ko varētu tvert, ja, kaut kas nepareizi vai ko, tā ir eksistenciāls tāds zaudējums, ja, kura dēļ cilvēks kļūst mirstīgs. Un mirstīgs viņš kļūst, jūs ziniet, nomirt var, kā saka, uzreizes, ja, cilvēkam atņem dzīvību, bet cilvēks var, nu, savā ziņā var teikt arī mirt kādus 70 gadus un beigās nomirt arī. Ja. Nu, mēs to saucam par mūžu, ja, bet Dieva priekšā, tā ir cilvēka miršana, un viņš pasargā viņu no tūlītējas bojā ejas. Šo bojā eju atliekot, nu, kā saka, mūsu gadījumā tie ir 70 gadi, ja kas stipri, 80 svētie raksti saka, pirmo cilvēku gadījumā tie bija gadu simti vairāk, ja, vecākais cilvēks nodzīvoja tuvu 1000 gadiem. Ja? Arī Ādams ļoti, ļoti, ļoti daudz un pirmie šie Bībelē minētie ļaudis. Pēc grēku plūdiem, ja, tad jau šis cilvēka mūš tika nolikt uz 120 gadiem. Ja? Un šie 70 gadi, tas jau ir, kā saka, mūsu laikmeta mums pazīstamā. Pazīstamais nogrieznis, teiksim tā, tātad, kurā Dievs cilvēkam ļauj dzīvot un neaiziet bojā. Viņam nē. Viņš runā? Jā. Jāni, izslēdz mikrofonu. Viņam nē. Ah, es tev laikam arī varu izslēgt. Jā. Ok. Un... Vārdas sakot, aha, vārdas sakot, mācītājs arī neredz. Jāni, man bildes nav, man kamera te gļuko, teikšu paprastu, es mums dusmīgs uz viņu. Bet neko nevar izdarīt, diemžēl. Mēs sarunājam, ka bez bildes turpināsim vienkārši. Vārdu sakot, vārdu sakot, tātad cilvēks ir Dieva pasargāts. Izdzenot cilvēku no ēdenes dārza, nevis kaut kas viņam ļauns ir nodarīts, nabadziņam. Vārds sakot, un šajā laikā, šajā mūžā, ko Dievs ir devis, ja,
tas cilvēka augstākais mērķis un arī uzdevums reizē, ja, ir meklēt un atrast Dievu. Meklēt ir cilvēka daļa, atrast ir Dieva daļa. Ja, cilvēks pats no sevis Dievu nevar atrast, ja, jo ja, viņu no Dieva šķir, teiksim tā, schematiska, ja, dēmoni biezā slānī. Es tā vienkāršot saku, ja, jo kas notiek tad, kad ļaunie gari, tad, kad Sātans, Lucifers ar saviem eņģeļiem atkrīt no Dieva, svētie raksti saka, ka viņi tiek izmesti no debesiem, viņi tiek nomesti zemē. Ja, un apustulis raksta par to jaunajā derībā jau, ka gais ja, ir ļauno garu telpa, kurā tie uzturās un dara savus ļaunos darbus. Mēs viņus arī neredzam. Ja? Dievs arī savā žēlastībā tā ir darījis, lai mēs viņus arī neredzētu. Viņiem ap mums, kā saka, darbojās un ap mums dzīvojās un dažiem svētajiem ja, ir bijis ļauts mazliet tā kā pa šķirbiņu ieskatīties šajā visā gaisa telpā gara acīm. Ja? Tas, ko viņi tur ieraudzījuši, ja, apmēram Nu, apmēram ne, bet ļoti, ļoti tādā, varbūt, neizteiksmīgā veidā ir attēlots dažos viduslaiku, nu, ne dažos, es tik labi nepārzinu mākslu, ja, bet ir viduslaikos mākslinieki, ja, bijuši, kas, nu, ne, daudz, nedaudz, es arī nezinu teikt, bet ir pietiekami daudz, mākslas darbu, kuros ir attēloti šie te dēmoni, teiksim, arī, nu, tas ir cilvēku tāds savā ziņā arī tāds, nu, sprieduma auglis, ja, kaut kāds iztēles auglis, ja, kas pats par sevi, ja, varbūt nav liela vērtība, bet ideja kā tāda, ka šī pasaules telpa, ja, gais, ja, ir ļauno garu piepildīts un šeit viņi darbojās, ja, vienkārši tikusi attēlot. Izejot no, piemēram, svētā Antonija, redzētā, ko Dievs gara acīm viņam atklāja. Ja, tātad par šo garīgo pasauli, kuras uzmākšanos un kādinājums viņš un visi cilvēki arī ir jutuši un jūt joprojām, bet viņš ļāva arī tā kā mēs varētu teikt, līdzīgi kā acīm ieskatīties un ieraudzīt šos dēmonus, un turi tādi neradījumi, ja, un vēl ņemot vērā to viņu attieksmi pret cilvēkiem galēji naidīgo, ja, un nīstošo, tad mēs varam saprast, ja, no tā visa, ka, lūk, mums to nevajag redzēt, jo arī kaut kur lasīt, tagad nepateikšu to avotu īsti, ka cilvēks, kas kā lai saka, bez pietiekamas tādas aizsardzības, ja, svētuma aizsardzības, ja viņš ierauga ļauno garu pasauli un teiksim, ar savām acīm, viņš vienkārši sajūk prātā. Ja? Tādas lietas ar cilvēkiem, kā arī ir kādiem notikušas. Ja? Tad, nu, lūk, cilvēks daudz ko neredz, paldies Dievam, ka neredz. Tas ir viņa pasargāšanas laba. Ja? Bet ko es gribēju teikt šajā gadījumā, ja, tātad attiecībā uz to reliģijas jēdzienu, proti, ka starp Dieva eņģeļu pasauli, ja, starp šīm augstajām debesīm un zemi, mēs varētu teikt zemās debesis, ja, kadreiz par debesīm saka, ja, ir kārtās, ja, teiksim, trešās debesis, ja, apustulis Pāvils par tā runā, ja, par trešajām debesīm, kurās viņš ticis aizrauc un ko tur redzējis. Var sakot, šīs zemās debesis, ja, ir pilnas ar šiem te kritušajiem gariem. Un līdz ar to, nu, tā jūs iedomājaties tā situācija, ja cilvēks gribēs atgriezties pie Dieva, ka viņš ir vēlna pievilts un pakļauts viņam, ja,
nu kā viņam tas var izdoties. Ja? Nu nekā, ja? Burtiski nekā. Un tāpēc arī šajā pasaulē visas, teiksim, reliģijas un sevišķi kaut kādas garīgās prakses, ja mēs kādās pasaules reliģijās sastopam, viņas viennozīmīgi vairāk vai mazāk ja, ir okultas. Ja, okultas prakses, okultisms, jūs zināt ja, šo vārdu, var sakot, tas nozīmē burtiski no latīņu valodas slepens, ja, okults. Var sakot, slepenībā, ko ļaunie gari dara, tas mums ar Dieva vārdu ir atklāts, ja, bet mēs to neredzam, varbūt pat bieži nenojaušam, bet svētie raksti ļoti delikāti, ļoti tādā dievišķas mīlestības tādā garā mums šīs lietas atklāja. I tad mums liekas reizēm ļoti skarbi, tas ir to, ko svētie raksti saka par cilvēkiem. Ja? Piemēram, cilvēks, visa mūsu taisnība ir kā sārņains tēvs, piemēram. Ja? Jeb grēka alga ir nāve. Ja? Nu, ja Dievs ir tik labs, nu, tad kāpēc šādu pie cilvēkiem ir ļāvis šādām lietām notikt? Ja? Bieži vien sekli, ja, teiksim, domātāji un spriedēji jautā. Un tad ej tu viņiem tajā seklumā atbildi, ja tā seklumā nevar atbildēt tik dziņas lietas. Ja? Diemžēl, nu, kamēr teiksim, paši cilvēki kādreiz tajā dziļumā neiedrošinās, kas ka, domāt, kāpt mazliet, meklēt dziļāk, rakt, kā mēs teikt, ja? Nu, tad jau pamazām arī sekli cilvēki mēs atgriezties pie Dieva un kļūt ticīgi un līdz ar to arī Dievā dzīvi. Ja? Bet tātad šī te garīgā pasaule stāv pār mums, kritusī garīgā pasaule cilvēkiem, ja? Un mēs uz tām Dieva debesīm pie Dieva nemaz nevarētu tik pat, ja gribētu. Tas, ko cilvēki labāko ir savā reliģiskajā pieredzē jāsaka, parādījuši, ja, ir tas, ka mums vajag Dievu. Mēs ilgojamies pēc Dieva. Ja. I tadreizēm tas tādu neapzināti diezgan ir. Un tad attiecīgi tā patiesā reliģija, tā dievišķā kristīgā, ja, vārds Kristus jau ļoti nozīmīgs, ja, kā pestītājs, kā glābējs, kā tātad mesija vai ne, un Kristus, ebreju un grieķu vārdiem runājot, kā tas, kurš spēj īstenot cilvēka šo reliģisko atkal savienošanās ar Dievu, vajadzību, tad nu aiz viņa arī ir šī patiesā un īstā reliģija, no kā pavisam nevajag ne kautrēties, ne domāt, ka kādu aizskarsim, jā, mēs mums kristiešiem ir labāka reliģija par jebkuru citu nekā pasaulē, kāds ir zinājis un dzirdējis, jā, jo viņi ir no debesīm. Mēs to sakam, pat lielīties te nav ko, ja, tāpēc, ka viņi ir no debesīm. Ja, mēs esam laimīgi ar to, un mēs labprāt arī dalamies tajā ar citiem. Ja. Protams, arī kristīgajā, kā saka, kultūrā, pasaulē, cilvēkam grēcīgam vēl šī pasaulē esot, ir tādi, kas arī mēdz kadreiz šīs dievišķās lietas izmantot savam, teiksim, kaut kādam labumam un nu, korumpēti būt. Ja, jā, arī tas ir. Tas nav nevienam noslēpums, ja cilvēks ir grēcīgs. Bet par Dievu un par viņa šo te žēlastību un pestīšanu Jēzu Kristu, tas neko neizsaka. Ja? Tas drīzāk to apstiprina, ka viņa ir pārāka par jebkuru pa cilvēka ļaunprātīgu šīs ticības, kā saka, izmantošanu. Vai ar citiem cilvēkiem, vai attiecībā uz sevi, visādi var būt. Ja? Tā kā Dekamerons ir tāds literārs darbs no viduslaikiem. Tur ir apgaismības laikmets, kas tas bija tagad
tik labi nepārzinu arī, bet tur ir aprakstīts tāds notikums, kur kāds kristietis un kāds jūds ir draugi, abi divi ir tirgoņi, nu, atsakot, biznesa cilvēki, un tas kristietis, protams, to jūdu, ja, to ebreju, kurš ir pieder pie tās tautas, kas pestītā ir piesituši krustā, ja, un faktiski neatzīst. Nu, viņš kaut kā, protams, savas draudzības kontekstā arī mēģina viņam šo ticību, kā es saka, sniegt, vai ne, nu, kā to labāko, kas viņam ir, un no visas sirds, un kā patiešām dievišķu vietu, ja, tas kristīgais, tas tirgotājs, tas biznesmenis. Ļoti labi saprotot, ja, ka nu, ir daudz arī kristīgā ticība kompromitēta šajā pasaulē. Līdz ar to nu, ļoti uzmanīgi ar to jārīkojās, ka, nu, jebkurā gadījumā tu vari dabūt pretī, a jūs tādi un jūs šitādi. Ja. Delikāta lieta vēl vairāk viņi palikusi ar laiku. Un tad vienu dienu tas ebrejs, tas jūds, draugs tam kristiešu biznesmenim, viņš saka, ka viņš gribot uz Romu aizbraukt. Uz Romu aizbraukt, var sakot, tā kā, vai tur sveceļojumā, vai kā, tur bez tik smalki neatceros, var sakot, bet, nu, arī pavērot, teiksim, šīs ticības lietas, nu, tajā laikā Roma bija kristiešu galvaspilsēta, jā, ar pāvesta sēdekļu, kā tas līdz šim tagad ir. Un tas kristietis tagad izdzirdējis to, domā, nu būs cauri ar manu draugu, ka viņš ieraudzīs visu to, kas tajā Romā tur darās. Un dikte viņš, kā saka, noskumis un sakreņķējies, nu tas draugs aizbrauc uz to Romu. Un aizbrauc ar kādu laiku, kamēr viņš tur ir un atbrauc atpakaļ. Šitas tagad pat baidās pie viņa iet, redz, ka ir atbraucis, bet baidās viņu kaut vai apsveicināties, un nu, kas ar viņu būs noticis, ja, tagad, redzot, teiksim, Romā visas tās nejēdzības, kas tajā laikā ir bijušas tiešām, nu, ticību nenormāli diskreditējošas lietas. Un tas ebrejs aiziet pie tā drauga sava kristieša. Viņš saka, nu, ko tu nenāc pie manis, ko tu tāds jocīgs? Ja? Viņš saka, nu, jā, nu, kā tev gāja tā Romā? Viņš tā prasa, protams, jā. Ja? Viņš neko tā daudz nestāsta. Viņš saka, tu zini, es gribu kristīties. Kristietis ir uz kā saka, nav ko teikt, jā. Ja? Kā? Un pēc tā visa, ko tu Romā redzēji? Tu tagad nāc pie manis un saka, tu gribi kristīties. Viņš saka, jā. Nu, paskaidrojumi prasās kaut kādi, jā. Ja? Un tad tas jūds viņam saka. Viņam saka vienkāršu lietu. Ja aizstāv visu, ja, ko es Romā redzēju un piedzīvoju, no kā tu tik ļoti baidies un gribēji mani pasargāt un atturēt, ja šī ticība spēja izturēt un neiznīgt tādu nejēdzību dēļ, nu tad cepuri nost. Tad tā noteikti ir īstā ticība. Ja viņa spēja pastāvēt un kā saka, netikt iznīcināta no visām tām nebūšanām un cilvēku neģēlībām tādā garīgā nozīmē, jā, un arī miesīgā izvirtībā, ja ticība spēja izdzīvot tam cauri, šī kristīgā ticība spēja pastāvēt un nebeigties un neiznīgt, ja tā visa spiediena un kauna rezultātā, tad tā ir jābūt īsti. Citādi nemaz nevar būt. Lūk, cilvēks esmu dziļāk paskatās, ja, un viņš savus secinājumus izdara. Es negribu tagad teikt, ja, to, ka tagad grēkos, lai tik cilvēki dziļāk skatās, vai ne, un nāk pie Dieva, tādā veidā tas nenotiks, ja ļoti daudz pievilsies un ļoti daudz aizies postā, ja.
Bet šis stāsts, zināmu tādu, kā saka, patiesību par kristīgo ticību pasaka, ja? Ka patiesi viņa ir no Dieva, un viņa nekur nezudīs, kā Kristus teica, Pēterim uz šīs klints, Pēteris šīs ticības, ja? Ka Jēzus ir Kristus, es gribu celt savu baznīcu, un Elis vārtiem to nebūs uzvarē. Tā arī tas notiek. Lai cik viņa tiktu vajāta, ja, lai cik apkaunota no pašiem kristiešiem kādreiz, ja, tas nav attaisnojums kādā veidā. Tā ir apsūdzība viņiem. Ja. Šī baznīcas pastāvēšana ir apsūdzība visiem, kas baznīca ir izmantojuši savam nezinu, savam grēkam, teiksim tā, piesakties vai kaut kādas savas intereses, ja, ticības, kas ticības vārdā, bet ticību aizliedzot, ja, bīdīt cauri. Tas viss ir liels kauns un negods, un baznīcas, kas saka, šī te pastāvēšana un Dieva žēlstība un mīlestība pret cilvēku faktiski tad kļūst nekas cits kā grēcinieka, neatgriezīga grēcinieka apsūdzība, ja. Un te jau mēs arī varam nojaust to, piemēram, jēdzienu, kas ir elle, jā. Tad, kad tas, kas ir mīlestība un tavs glābējs, un pēc kā tu ilgojies, un kas ir tava dziļākā vajadzība, ar ko savienoties, jā. Kad tu pret viņu, kā saka, esi kļuvis, pats esi pagriezis muguru, jā, un faktiski, Šī mīlestība tev kļūst neizturama, tu viņu vairs nevari ciest, ja? Kadreiz ir tā arī pie cilvēkiem, ja? Kad vienkārši kaitina, ja? Kaitina, un jauniešiem kadreiz, teiksim, vecāki kaitina, ja? Kadreiz, vecāki mīl, jā, viņi mīl tā kā viņi to dara, ja? Un reizēm ir kaut kādas lietas nestilīgas, ja? un nelaikmetīgas, tamlīdzīgi, bet viņi mīl savus bērnus, jā, bērniem mēdz kaitināt kādreiz. Un tagad vecāks stingrāk kaut ko pasaka, ka tur izsprākst, kā saka, zaimo vecākus un tā tālāk. Ja. Tā arī mums ar Dievu bieži sanāk. Ja. Bet tas nu, nenozīmē, ka Dievs nemīl, ka Dievs ir novērsies no mums, vai ka pestīšana, kā saka, ir cauri, un viņa būs cauri tikai tad, kad mēs, kā saka, nomirsim. Tad jā, tas laiks būs beidzies, ko Dievs ir atvēlējis. Tāpēc arī tas dzīves, tas mērķis un tas virsmērķis faktiski ir patiešām savienoties ar Dievu. Un reliģiskās lietas ir tās būtiskākās pēc idejas, pēc kā tādas. Jā. Ir citas arī būtiskas, jā. Bet pārējās viņas beidzās, kad cilvēks nomirst. Šitās paliek mūžīgi, tāpēc viņas arī par pārējām ir svarīgākas, sakārtot un atjaunot attiecības ar Dievu. Tātad. Nu tā, tas būtu vēl tik daudz, un pie Dieva atklāsmes, ja kā mēs Dievu pazīstam, tur ir tādas divas lietas, varbūt jāpiemin, ir dabiskā atklāsme un ir pārdabiskā. Dabiskā ir tā, kurā cilvēki Dievu nojauš caur radību, ja? Tātad Dievs ir radījis, arī pašu cilvēku radījis, un redzot visu, ka viss ir radīts zināmā kārtībā, uzturēts zināmā kārtībā, nu, tur jābūt, es nezinu, kādam prāta aptumsumam, lai pateiktu, ka nu, tas viss ir nejaušība, ja? Un ka tas pats no sevis, ja, ir radījis. Un notiek pats no sevis, jā, teiksim, visa fizika, visa ķīmija, kaut vai eksaktos priekšmetus mēs varam paņemt, pat to pašu matemātiku, jā, un tam līdzīgi. Šīs visas likums sakarības ir diezgan sarežģīta sistēma vispār pasaulē, ir ļoti sarežģīta, un cilvēks, kā saka, mazliet viņi ir papētījis, jā, un jo vairāk pēta, jo pat zinātnieks saka, jo vairāk atklāja, cik daudz ko nezin, jā, kā sākumā to pieminēja. Nu, tad lūdzu ļoti, ļoti, kā saka, pārspēj cilvēku prātu, viss, kas ir radīts,
Un tikai normāli ir tas, ka cilvēkam ir šāds slēdziens un secinājums jābūt radītājiem. Kāds aiz tā noteikti stāv bez šaubā. Tā ir tā dabiskā atklāsme, ja, kad cilvēks skatās un spriež un jā, ir Dievs, jābūt, viņš saka, jo redzēt viņš viņu nevar, bet spriest pēc Dieva darbiem, ja, viņš to var. Savukārt pārdabiskā atklāsme, ja, kā Dievs atklājās, ir šī tapšana par cilvēku, ka Dievs to cilvēks Jēzu Kristu tātad, ja, un tad kļuvis par cilvēku, viņš cilvēkiem dod iedibina baznīcu, ja, kuras galva viņš ir, un tātad saviem šiem mācekļiem, saviem ticīgajiem, saviem kristiešiem, tātad viņš dod savu vārdu un savus sakramentus, ja, tātad vārds ir faktiski viņš pats, ja, un viņa mācība, ja, tā, un viņa gars, ja, un sakramenti tie ir tādi noslēpumi, varētu teikt, līdzekļi, caur kuriem neredzamas žēlastības dāvanas, pirmkārt grēku piedošanu un citas cilvēks saņem redzamā veidā. Ja? Tad mēs runāsim par sakramentiem, tad par to arī sīkāk drusku runāsim. Tātad, nu, tik daudz varbūt pie tā ievada, arī attiecīgi to virzienu varbūt iezīmējot, vai varbūt kāds jautājums jums ir tagad vēl noslēdzot, un vēl kaut kādas divas minūtes ir palikušas, varbūt ir kaut kas, ko jautāt. Mēs varam, es nemā arī vēl pieslēgties, ja vajag, bet, nu, ja nē, tad noslēgs. Paldies, man šobrīd jautājumu nav. Viss skaidri, jūs ļoti skaidri un saprotami stāstat. Paldies, jā, tas man ir svarīgi dzirdēt, nav tā, ka runā garām. jā, labi, tad es domāju, tad arī īsi lūkšanu pateiksim, un tad jau arī dosimies pie miera vēl gluži laikam, nē. Bērnu laiks vēl tikai pēc pārunāt varat arī vakarā, protams, tad jau līdz nākamai piektdienai. Lūksi. Mēs tev pateicamies, jūs spēcīgais Dievs, ka tu esi mūs svētījis ar šīm vakara sarunām par tavu vārdu, par to, ko tavs vārds mums atklāja no pasaules iesākuma līdz šīm dienām un mūžīgi. Dodi, kungs, mums savu garu to arī izprast un ticību satverot arī ar prātu, to piepildīt, ko tu mums māci caur savu vārdu bauštiem un evaņģēlī, lai tad varam tevi saicināt arī tavi palikt tagad un mūžīgi. Svētī mūs, visus mūsu mīļos, mūsu ģimenes arī šī naktī pasaļi, ja miesas un dvēseles. Par visu tev pateicamies un izlūdzamies tavu žēlistību tagad un turpmāk caur tavu dēlu Jēzu Kristu mūsu kungu. Āmen! Lai jūs svētī un pasargā visspēcīgais Dievs, Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Iesim ar mieru un kalposim kungam ar prieku pateicību Dievam. Un ar labvakaru jums visiem. Visu labu! Visu labu!